Re, viss ēters ir te! Epidemioloģiskā situācija Latvijā saistībā ar COVID-19 saslimstības izplatību jau otro nedēļu pēc kārtas pakāpeniski pasliktinās. Latvijas 14 dienu kumulatīvais rādītājs uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem aizvadīto 7 dienu laikā pieaudzis par 2% un ir 569. Kamēr Eiropas Savienībā vidēja 402 gadījumu. Tā liecina jaunākā slimība profilakses un kontrolas centra apkopotā informācija. Kas mums visiem kopā kā sabiedrība ir darāms, lai situācija uzlabotos? Un kādas sekas cilvēku organismam atstāja COVID-19? Par to turpmākajās minūtēs mēs runāsim plašāk. Uz sarunu mums ir pievienojies Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas radiologs konsultants Arvids Latkājs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, nu šo ainu mēs jau nedaudz iezīmējām. Pandēmija nekur neatkāpjas un situācija ir noturīgi kritiska Latvijā. Ārkārtējā situācija valstī ir pagarināta. Un kā jūs teikt, cik tādā kopumā grūtā brīdī šobrīd esam šīs pandēmijas laikā? No medicīniskā viedokļa, protams, mēs esam grūtā brīdī, tāpēc, ka slimnīca ir pārslogots, ir ļoti smagi pacienti slimnīcās, prasat lielus cilvēku resursus, materiālos resursus viņa ārstēšanai. Kā visā ārstniecībā vieglāk ir ievērot profilaks nekā saslim. Un uz profilaks būtu jāliek lielākais akcents visai sabiedrībai kopumā, Un ņemot vērā, ka ārstniecībā vispār pastāv tāds termins kā līdzestība, pacienta līdzestība savā ārstēšanā, es šī gadījumā gribu teikt, ka jābūt ir cilvēku līdzestībai slimības profilaksē. Jāievēro tie noteikumi, ko nu epidemiologi ir izstrādājuši. Nu, patreiz ir vakcinācija, tātad es domāju, ka ir jāvakcinējas, jo tas ir vienīgais ceļš, kā mēs iziesim no situācijas grūtās un kā mēs atrisināsim šīs problēmas. Jā, nu, joprojām ir gana daudz cilvēku, kuri neuzskata, ka COVID-19 ir kaut kas nopietnas. Ir cilvēki, kuri to pārslimojuši ļoti viegli, un tas tikai stiprina viņa pārliecību, jo tiešām liela daļa arī pārslimo viegli, bet daudzi slimo smagi. Mēs arī katru dienu vēstam par to, cik cilvēki ar smagu slimības gaitu atrodas slimnīcās, un daudziem šī slimība ļoti smagi ietekme atstāja arī uz plaušām, ļoti kaitē plaušām, un tāpēc mēs arī esam jūs šodien aicinājuši. Mums ir attēli, ko mēs vēlamies parādīt saviem skatītājiem. Mēs gribam lūgt jūs arī pakomentēt, ko mēs šeit redzam. Lūk, šeit arī. Jā, nu, es ievadām teikšu, ka tik tiešām ir daudz pacientu, kur mēs pēdējā gada laikā, nu, no marta mēneša, gandrīz gada laikā redzām ar diezgan tipiskām izmaiņām plaušās. Un ne tikai plaušās, arī citos orgānos ir izmaiņas, bet plaušas galvenokārt tiek skartas. Un šīs izmaiņas rada arī tos simptomus, nu, kas pacientiem pasliktina vispārējo veselības stāvokli. Nu, šeit mēs redzam, ka periferās plaušu daļās ir tipveida aizēnojumi, ko rada vīrusu pneimonija, izmaiņas vestību alveolās, kā rezultātā pacientam rūdās aizdus un grūtības elpot, kā rezultātā arī vajadzīga šīs kābekļa terapija. Bet jāatzīmē arī, ka šīs izmaiņas rodās pacientiem, kuri ir klīniski, stabili, kuriem nav šie simptomi tik ļoti. Mēs redzam tur lūdzu. Šeit mēs redzam, kad pacientam jau vēlīnākās stadijās kādas rodās, kas būs pēc saslimšanas, ka var veidoties bronhektāzes un veidoties fibrotiskas izmaiņas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tās izmaiņas paliks visu atlikušo dzīvi. Tas tā kā tādas rētas varētu teikt, vienkāršojot? Kaldu? Rētas tā kā? Jā, rētājums izmaiņas. Nu, šeit mēs arī redzam tipiski jau rētājums izmaiņas plaušā, kas ir pēc pārstimota Covid un kas paliks uz visu mūžu. Un to vairs neviens atpakaļ nebūs, neies šis process. Līdz ar to vienmēr ir jādomā, ka tā pneimonija, kas ir viņa nebūtu no tik vienkārši. Arī tie, kas ir iznēsājuši, viņi jūtās it kā klīniski labi, bet ko mēs redzam rentgen bildēs vai dator tomogrāfijas bildēs, ir pavisam cita aina. Ko nozīmē šīs rētas plaušās? Ja tās paliek uz visu mūžu, ko tas nozīmē? Nu, tas nozīmē, ka ir pārstumots iekais un process, un kad pēc kādiem gadiem pacientam būs problēmas ar plaušu elpošanu, ar plaušu funkcijas traucējumu būs. Tas nozīmē, ka varbūt nevarēs skriet, varbūt nevarēs jā, kādu fizisku darbu darīt. Jā, būs kādi ierobežojumi aizdus, jā. Jo tā mēs jau arī vēl nezinām, zinātniski tiek pētīts un nekur pasaulē nav pierādīts, kas to fibrozi pēc tam notiks. Varbūt viņa attīstīsies tālāk. Un kā tā var attīstīties tālāk? Nu, jau vairāk fibrozēties. Nu, tad tālāk būs. Cik bieži ir šie gadījumi, kad COVID-19 izslimojušie pacienti atgriežas slimnīcā? Nu, manā praksē nav bijuši tādi gadījumi. Es neesmu atkārtot COVID gadījumu Latvijā redzējis. Bet kopumā? Kopumā ar plaušu problēmām, ar plaušu komplikācijām atgriežas slimnīcā? Jā, jā. Tā ir pieaugoša tendence šobrīd? Nu, ir redzams, jā.
kad ir pie pulmonologiem iet, varbūt ne slimnīca atgriežas sakarā to, ka slimnīca ar Covid pārpildītiem pacientiem, tad pie pulmonologiem noteikti viņi parādās aizvien biežāk un biežāk. Jā, jāatgādin arī skatītājiem, ka gana daudz ir to cilvēku, kuri vēl ilgi pēc pārslimošanas, pat vairākus mēnešus izjūta sekas, nespēks, galvas sāp, nevar pēlpot. Doktor, jūs pats arī esat izslimojis Covid-19. Jā, bija tā. Vai lūdzu varat padalīties savā pieredzē? Es izslimoju novembrī pirms vakcinācijas sākšanās. Tipiskie simptomi bija aizdusa, nespēks, svožas garšas zudums, protams, temperatūras palielināšanās 10 dienas un tāda trauksme. Bet, paldies Dievam, man nebija skābekļa trūkums un nevajadzēja hospitalizēties. Bet, katrā ziņā simptomi bija nopietni un nepatīkami. Pēc tam es lēnām sāku rehabilitēties un jau decembrī es varu iziet darbā. Bet šobrīd tā sajūta ir vēl tāda, ka kaut kas no tām sekām ir jūtams? Vai... Man nav, paldies Dievam, man nav. Bet redziet, šeit ir tas Covid vīruss ļoti interesants ar to, ka citiem cilvēkiem ir ļoti smagas formas un citi pārstimo bez simptomiem un viņi vispār nejūt, kā es jau sākumā teicāt. Un līdz ar to, kurš saslims kā, nevar pateikt. Vai šobrīd ir kaut kāda mazākā nojausma, kaut kādas indikācijas, kas varētu ļaut saprast, tiešām, tad, kurš slimos smagāk un ilgāk un kurš vieglāk? Pēc pēdējiem novērojumiem, ko jau arī teikuši citi kolēģi, tātad slimo tie, kuriem ir kaut kādas smagas jau pamats saslimšanas, cukuru diabetes, ir asinsvads saslimšanas un citas hroniskas slimības, kas pāsinās Covid ietekmē, arī tie ir slimos smagāko Covid. Bet ne tikai. Mēs redzam arī internetā un ziņojums par to, ka jauni, veseli, spēcīgi, sportiski cilvēki saslimst un nomirst, diemžēl. Jā, sarunas laikā jūs minējāt arī vakcināciju un vakcinācijas procesu. Tas ir veids, kā varam atgriezties pie tās ierastās dzīves, kas bija agrāk. Jo šobrīd varam redzēt, ka mazinās saslimšana medicīnas darbinieku vidū pēc pocas saņemšanas. Kādi ir tie argumenti kopējie vakcinācijas nepieciešamībai, jo mēs tomēr redzam, ka vēl nav tāda liela daļa izsvērusies par vakcināciju, ja, ka vēlētos saņemt šīs vakcinācijas. Vienīgais arguments ir statistika. Ja mēs redzam, ka Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīcā pēdējā data, ko man iedeva personāla daļa, tā tad ir tikai 14 ārs patreiz slimi, kad bija decembrī jau pārpa 100. Tātad, tikko sākās vakcinācija, nepilnu mēnešu laikā saslimšana ar Covid samazinājās. Te pašā laikā atbalsta personālam, kurš netika aktīvi vakcinējas, tur apmēram 50%, tā saslimšana saglabājas un viņš 60 slimi. Tātad, ir jau būtiska atšķirība pirmā mēneša laikā. Tad pēc kaut kādiem vairākiem mēnešiem mēs redzēsim vēl labāku statistiku. Jā, jāteic, daudziem cilvēkiem joprojām ir diezgan liela skepse par vakcīnām, daudz runāts par to, kā tad tik ātri un tur nav tik labi pārbaudīts un tamlīdzīgi, bet kā jūs kā ārsts teikt, vai šāda vakcīna vai tā var ilgtermiņā atstāt ietekmi uz cilvēku organismu? Piemēram, šodien iepotē, šodien nekas nav, rīt nav, pēc nedēļas nav, bet varbūt pēc diviem gadiem, ja kaut kas pēkšņi ar mani notiks vakcīnas dēļ. Vai tas ir iespējams? Nē, es nedomāju, ka tas ir iespējams, jo visas firmas, kas ražo vakcīnu, arī paredz šādus gadījumus. Un līdz ar to es domāju, ka neviena lielā valsts, kur ir ļoti stingras prasības pret vakcīnām, pret zālēm savā tirgu un neļaus lietot tādas zāles, kas ir nākotnē būt kaitēm, radīt kaitēm cilvēkam. Ja, jo mēs redzam Amerikas Savienotās valsts, Lielbritānija, Dānija, kur notiek plaša vakcinācija. Neviena no tām valstīm, ticiet, man neatļaus pielietot tādu vakcīnu, kas būs kaitīga cilvēkiem tālākajā periodā. Ko mēs noteikti ceram uz sabiedrības iesaist šajā jautājumā un, protams, arī uz epidemioloģiskās situācijas uzlabošanos Latvijā. Un ceturtdien gaidām Zinātņu akadēmijas un Austrumu slimnīcas konference Covid-19 Latvijā pētniecība un prakse. Un tad jau jūs Jā, tur būs ļoti interesanti ziņojumi, jo mūsu zinātnieki tiešām strādājuši ir. Austrumu slimnīcā, ņemot vērā, ka tur liels pacients kaits strādājuši ir ar pacientiem pētījuši, un tur būs ļoti interesanti ziņojumi. Pirmie ziņojumi par Latvijas tādiem rezultātiem. Ko gaidām ceturtdien? Labi, jā, paldies. Paldies jums arī par sarunu.